Turpinām ar norisēm Latvijā. Līdz ar Viļņa Ķirša iecelšanu par Rīgas mēra amata pienākumu izpildītāju, lielāka skaidrība par jaunās koalīcijas aprisēm nav ieviesusies. Joprojām tiek izteikti dažādi varianti. Paliek esošais četru frakciju sastāvs vai arī top jauna koalīcija bez bijušā Rīgas domas priekšsēdētāja Mārtiņa Stāķa pārstāvētās frakcijas. Turpina Kriša Kairis. Šodien oficiāli savu amatu zaudējis līdzšinējais pilsētas atslēgu turētājs Mārtiņš Staķis, kurš par savu lēmumu pašam pamest amatu informēja pirms divām dienām. Tādējādi Rīgas mēra vieta šobrīd palikusi vakanta. Tās aizpildīšanai esošajiem domniekiem ir 2 mēneši. Pēc 2 mēnešiem tad uzraugošajā ministrī varam, tad uzskatīt, ka nav domē rīcības spēja. Bez vadītāja pilsēta gan šobrīd nepaliek. Par mēra pienākumu izpildītāju iecelts Rīgas vicemērs Vilnis Ķirsis. Tomēr veids, kādā viņš iecelts, raisīja jautājumus. Vakar viena no mēra vietniecēm Linda Ozola apstiprināšanai domē bija sagatavojusi lēmumu projektu. Tajā bija noteikts, ka domas deputāti balsos – iecelt vai neiecelt šajā amatā Ķirsi. Šorīt situācija mainījās. 3 pilsētas vicemēri saņēma ēpastu no pašvaldību ministrijas, kurā skaidrots likums, ka pilsētas mēra atkāpšanās gadījumā amata pienākumus pilda tā vietnieks. Tā kā Rīgā tādi ir veseli 3, tie savā starpā vienojušies, ka bez visas domas balsojuma par mēra pienākumu izpildītāju tiks iecelts Ķirsis. Lēmums jautājumu nevirzīt uz balsojumu saņēma kritiku no līdzšinējā mēra frakcijas deputātiem. Labāk nobalsojam par lēmumu projektu, lai būtu skaidrs juridisks mandāts mēra PI pildīt savus pienākumus, jo visi pēc tam lēmumu, kas tiks pieņemti, tiks apšaubīti. Tikmēr pats Ķirsis skaidroja, ka lēmums bijis vien tehnisks. Šis nav, nezinu, jauna mēra ievēlēšana. Un domai ir nepieciešama rīcības spēja saglabāt, jebkurā gadījumā ir teiksim, pilntiesīgs vadītājs vai nav. Un, teiksim, ja liktu vienkāršas balsojumu, tad izveidotos, piemēram, ja neatbalstītu nevienu no 3, kas, manuprāt, būtu reāls scenārijs, ņemot vairāk, ka ir izskanējuši vēlme aizturēt uz ārkārtas vēlēšanām, tad mēs nonāktu vakumā, kad domē nav vispār nekādas vadības. Tā kā balsojumu par Ķiršu iecelšanu vismaz pagaidu mēra amatā nebija, nav iezīmējusies arī jaunā potenciālā domes koalīcija. Ir vairāk vai mazāk skaidrs, ka tajā turpinās strādāt 3 esošās vairākuma frakcijas – Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un Latvijas reģiona apvienība, kā arī KOTS Rīgai. Par to, kas vēl – Bilda Miglaina. 3 nosauktie politiskie spēki neizslēdz turpmāku sadarbību arī ar par un progresīvajiem. Taču sagaida no viņiem iepriekš izteikto pārmetumu atsaukumu. Ja ne, pieļaujam arī citi modeļi, uzskata Rīgas vicemērs Edvards Ratnieks. Arī bez progresīvo dalības ir izveidojams latviskais vairākums. Tātad Nacionāla apvienība jau ir paudusi, ka nesadarbosies ar Krievu savienību un arī ar Saskaņu. Un tas nozīmē, ka jauno koalīciju varētu veidot cits vairākums. Un tas faktiski atstāja tikai dažus variantus jaunās koalīcijas aprisēm. Vēl paliek 3 Latvijas attīstībai deputāti, 5 gods kalpot Rīgai pārstāvji, kā arī vēl 4 neatkarīgie deputāti. Visiem šiem kopīgi vienojoties un apvienojot savus spēkus ar līdzšinējiem koalīcijas spēlētājiem, jaunu vairākumu matemātiski izveidot tiešām var. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Mikolo Bastandžijevs, Latvijas televīzija.